Šogad aprit 20 gadi kopš mūsu makos atkal ir lati. Nacionālās valūtas 2 gadu 10 ataino arī stāstu par Latvijas naudas zīmju dizaina vēsturi. Par godu nozīmīgiem notikumam Latvijas banka atklājusi multimediālu izstādi LS.20 Nacionālās valūtas mākslas gadi. Ekspozīcijas kuratori Ramona Umblija atklāja, ka izstādes uzdevums ir piešķirt monētām autorību un dot iespēju iepazīties ar monētu dizaina autoriem. Mēs sākām tukšā vietā šajā konkrētajā jomā naudas dizainā, bet mēs galīgi nebijām tukšā vietā mākslas jomā. Un principā tā tad radās tā ideja uzaicināt šos māksliniekus, lai tās viņu iestrādes, kas ir dažādās citās mākslas jomās, var akumulēt šajā naudas dizainā. Un tas izdevās. Un tas ir jāsaka unikāls objekts, projekts tiešām. Izstādi veido 3 galvenās zāles, kurās apskatāmas jubilejas un piemiņas monētas, apgrozības naudu un ar Riharda Zariņa zīmētās 5 latu monētas izveidi saistītie eksponāti. Tāpat apskatāmi mākslinieku fotoportreti un attēli no viņu darbnīcām, kā arī skices, ģipša modeļi un citi priekšmeti, kuriem bijusi svarīga nozīme monētas dizaina izveidē. Kā pieņemsim šim te Blumberga neatkarības deklarācijas monētai, mēs redzam šo te ābeles zaru, kas ir bijis par iedvesmu šai te monētai. Zars ir arī uz šiem te izstādes reklāmas plakātiem, ja roka ar Ilmāra Blumberga roka, kas tur šo te zariņu. Lielās jubilejas monēta ekspozīcijas zāles dizaina koncepcijas pamatā ir grafīta kristāls. Grafīta kristāla struktūra, jo grafīta kristāls ir zīmulim, serde, un tas ir vienojošais visiem autoriem uzsākot darbu pie skices, ja paņemot rokā zīmulu. Latvijai nav savas naudas kaltuves un monētu mākslā, tā ir izrādījusies priekšrocība, jo varam izmantot labāko, ko Eiropas kaltuves spēj piedāvāt. Piemēram, kaltuve Austrijā ir vienīgā Eiropā, kas kaļ bimetāla, sudrabu un niobija monētas. Īpašā tehnika redzama laika monētās, kuru anversā redzama heraldiskā roza par godu niobija atklājējam. Henriks Roze, kas ir atklājis šo metālu niobiju, ir sācis savu darbību strādāt kā aptiekara māceklis Jelgavā. Tātad šeit Latvijā savu profesionālo un zinātnieku karjeru uzsācis Latvijā. Tālāk niobiju viņš tur jau tālāk Berlīnē laikam dzīvodams atklāja. Nu, un tas arī tāds mazs piesitiens, ka arī kāda saikne ir ar mūsu zemi šim cilvēkam, kas šo materiālu atklājis. Tāpēc jo lielāk, teiksim, mūsu vēlēšanās bija arī mūsu nokalt šo niobiju monētu. Nu, un gala rezultātā mums ir tātad pat 3 niobija monētas ar 3 dažādu krāsu šo niobija centrā. Izstāde ir apliecinājums arī tam, ka ieviešot eiro naudas zīmju dizains Latvijā turpinās attīstīties. Zināms, ka 1 un 2 eiro monētas rotās Mildes attēls un Latvijas banka varēs turpināt izdot piemiņas un jubilejas monētas. Izstāde apskatām Latvijas bankas ēkā Krišjāņu Valdumā ielā 1B līdz 28. aprīlim. Tās ietvaros notiks arī dažādi pasākumi. Ceturtdienās varēs tikties ar monētu dizainu autoriem, savukārt sestdienās piedalīties mākslinieku vadītajās radošajās darbnīcās. Vairāk informācijas par izstādi un pasākumiem iespējams uzzināt interneta vietnē latam20.lv.